Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Ivar, kurā vietā tev mikrofons? Jo tu miegā runā. Zem sākas palīdz noņēmis mikrofonu, mēs vienkārši bijām dzirdēt, ko tu tur runā. Es guļu. Tu miegā runāji. Es miegā runāju bieži, bet ne jau pa dienu tagad guļu. Jā, likās, ka tu pa telefonu runā. Nevarētu tā būt? Inga? Jā? Jums gadījumā nav telefons dzīvoklī, ko? Kāds telefons? Nu, telefons mobilais. Ir, jā, un kā jums ar simkartēm ir? Simkartes mums, man ir rokartes. Tev ir tikai tā simkarte, jā? Interesanti. Un par to nav iespējams vienu sazvanīt? Nezinu. Man liekas, ka tikai Inis sūtīt. Arī tik nezinu. Ja var uzliet mikrofonu vismaz tagad, ja tu vairs neguli. Es neguli, tad es tam pamodināju. Inga? Jā? Jautājums, kā jūs sazinājāties ar Stīgām pagājušās nedēļas koncertam? Tas ir, kas bija šīs sestdienai. Kredīti, kā mēs runājam pa Skype, ļoti brīnišķīgi. Es īstenībā katram vēl palicis ar Skype. Stīgas mēs ar Elīnas telefonu zvanījām. Jā? Jā. Es runāju vēl vakar savu vienas telefonu. Es vēl pati zvanīju viņām. Jo interesanti vienkārši, mums tāda informācija atnāca, ka jūs sūtot dažiem tādiem tā kā sadarbības partneriem interesantas izziņas. Piemēram, kuriem un kādus? Kuri sadarbības partneri un kuras tādiem mīļiņas gribētu zināt? Un tā, ka vienkārši viņi saka, ka jūs tādas interesantas izziņas rakstot, jūs saka, uzrakstot izziņu, un pats, ko uz šo numuru nevar zvanīt atpakaļ, drīkst tikai sūtīt izziņas. Nu, tās ir pilnīgi stulbības. Tās ir pilnīgi stulbības, un nekā tāda nav vispār. Un tas un smieklu nātad, ja? Jo tas ir reāli smieklīgi, bet nevienam neesmu savam paziņam, draugam vai mūziķim teica šādu frāzi. Un tas, kurš saka, ka bišķi kaut ko pārprats vai bišķi... Nu, pārpratumi vienmēr interesanti. Klausies, nezinīgi, kam ir numurs 2-7-5-7-4-7-4-1. Nē, vispār. Es arī nezinu. Nezināt, jā? Tas tā vēs, Hari, tev var uzvanīt? Nē, tas nav mans numurs. Tagad šis telefons šādu lietu runā. Vēl mēs tikko zvanījām un tur pacēla tāds vīrietis maigi samtainā balsī. Un teica, nē, Ivaram jūs neesat pazvanījis, nē, šeit Ivars nav. Es domāju, kāds komismas iet vaļā. Un tieši tas sakrita sekundē ar to brīdi. Kad jūs, kad Ivars runāja miegā? Es runāju miegā? Jā, nu es nezinu. Es tikko čista gulēju, bija gandrīz, mamī, zini, kāds stāvoklis? Es guļu jau, ka es dzirdu apkārt, kas notiek, bet man jau tā viss jau tā forša atslāvums ir. Un tā Haris, Ivar, beidz runāt, un sākas, viņš pamodos, kas notiek? Kādu sākas? Sies, vēlīgs. Labi, Hari, tagad gulēšu, labi? Lūdzu, ļauj man pačučēt, man ir uzlīdz monētājs pēc pusstundas, no reāli. Ivar, nesatraucies, mēs esam daudz ko nofilmējuši un viss jau ir papatās. Nekas, tad ir forši, ka ir. Es nezinu, ko jūs nofilmēt. Es runāju zem sākas. To, kā tu miegā runāji un kā tu noņēmi mikrofonu uzreiz pirms tam, kad tu miegā runāji. Es nenoņēmu mikrofonu, viņš rauja pie gultas, kā es apgulos jau gultā. Nu, man nav telefona, Harī. Inga, nu, atzīsties. Ko tad? Vai jums bija iekšā simkarte, ko jūs paši esat nopirkuši un paši sazmijāties? No. Mums nav simkartes, un mēs nerunājam par telefonu iekšu telpām. Tā kā Harīt šauļu šoreiz garām. Mums ir arī viena cita saruna uzfilmēta pirms nedēļas, un toreiz arī šķiet, ka Skype'ā nerunājāt. Kāda cita saruna pirms nedēļas? Nu, nevar būt, jo mums nav simkarte iekšā. Nav, jā? Nē. Vai varbūt mums iet iekšā administrācijai? Droši nākiet. Izņēmi jau ārā visi, jā? Ko es izņēmu ārā? No kurienes? Tev mikrofons atkal nokrita. Jā, es speciāli nometu, lai nedzirdētu, kā es runāju zem sagas. Miegā. Miegā. Ai. Kāri saprot, nu neesam mēs tik slikti, mēs neesam tik ļauni tādu pārkāpēju, kā to šķiet. Es tagad smaidu, tāpēc, ka man vienkārši šķiet ļoti smieklīgi. Es jau uzreiz sapratu, par ko ir runa, ka tu domā, ka piešūka bumas kaut kādas, kas kaut kādu, nezinu, telefonu runā vai kā, kad sāk runāt par to runāšanu zem sagas.
Bet es nerunāju pa telefonu, zem sākas ne ar vienu maigi samtainā balsī. Un nezinu, vēl kaut kā tur. Tā kā, brēns, bet kurš idiots teica to, ka mēs telefonu runājam? To es nesaprotu. Nu, tie idioti, jā. Visi laikam tad ir idioti. Arī daži no dalībniekiem šo lietu bija pamanījuši, ka jums ir telefoni. Jā. Ivar, ja tu runā, tad lūdzu uzliec mikrofonu, es trešoreiz neatgādināšu. Es nerunāju, es guļu, ar labu nakti. Atkal sākas, dos mlēkmes. Nu, besi ārā, kur tu var, mums sie bumbas klātas laipa kaut ko. Lūdzu citiem, pameklēt cits piesēdēm citiem. Tiešām ir ko piesēdēt, daudz ko tu neredzi. Tiešām, nu, pasties citos ar kaut ko, pameklēt kādu vainu. Labi, es to tādu mājienu pametu. Tic, man būs interesanti. Ivar, tiešām man pa idiotu uzskatu, es saprotu, ka tā bija tava balss. Tu tiešām uzskati mani pa idiotu, domā, ka es šeit šovā runā iekšā pa telefonu. Tādā gadījumā es uzskatu tevi pa idiotu, tiešām, ja tā domā. Ja es runāju. Iet iekšā meklēt šo simkarti? Bet droši. Nāc meklē. Tu viņas noslēpis kaut kur, jā? Kādu simkarti? Ne, īstībā tas ir interesanti. Nāc un meklēt. Čista. Dieva godu vārds. Nāc un meklēt. Tas ir reāli. Es neiešu apsardzies. Nu, tas ir smieklīgi. Nu, nāc un meklē to simkartu. Nu, Dievs pasargā. Čista, nu nāc meklē. Nu. Ivar, nu kam tiešām mums ielikt YouTube'ā video un lai cilvēki tagad nosaka, kam šī balss pieder? Kāda balss? Un tu runāji pa telefonu, nu? Es nerunāju pa telefonu! Ne šodien, ne vakar, ne aizvakar. Es zinu, ka man lejā mašīnā gan mētājas viena simkarta, kuru saņem neaktīva, bet kuru, piemēram, es varētu izmantot, ja man vajadzētu. Bet šeit augšā šovā man... Labi, tātad pēdējais jautājums. Inga, Ivar, man rādījās administrācija tikko sazvanīja mistisku personu, kur es šausmīgi līdzīgi balss Ivaram, un šī informācija, kas pirms tam bija, tie visi ir idioti, kas meloja, ja? Nē, nu kādu? Kādu Inga, tava atbilde. Man nav jausmas, par kādu zvanu es tagad ietrunu. Jautājums? Šobrīd par kādu zvanu, bet vai vispār tev ir jausma par kādu no simkartēm? Protams, nē, mums nav simkartes. Jums nav, ja? Protams, ka nav. Pēdējā atbilde, Inga, ja? Protams. Tu vari apsolīt, ka jums nav simkarte iekšā. Loģiski, ka nav. Jā. Es Ingai prāsnu, es ievaru tev. Bet es tagad atbildu viņas vietā. Viņa jau tad, viņa sāk domāt, varbūt Ičiks pārkāps noteikums tiešām kaut ko ienesis, bet viņa jau reāli nezin, vai es tiešām tās darīs vai nē. Bet es saku, kā nav, viņa to nezināt. Vai man ir vai nav. Inga, pēdējā atbilde, jā vai nē? Protams, ka nē. Nē. Skaidrs, paldies, man rādās tātad. Kā viņa gļuko? Smieklīgi, es negulēju. Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.